Kustības un veselīgs dzīvesveids ir būtisks pamatnosacījums, lai mēs būtu veseli. Tomēr ir jāatceras, ka ne visas svarīgākās minerālvielas varam uzņemt ar uzturu. Ārsti un uzturu speciālisti norāda, ka viena no nozīmīgākajām vielām, kas būtu jāuzņem ikvienam cilvēkam jau no agrīna vecuma un visa mūža garumā, ir omega-3 taukskābes. Omega-3 taukskābe ir ļoti svarīga šūnas membrānu sastāvdaļa. Tā ir gandrīz katra šūnas membrānas galvenā sastāvdaļa, līdz ar ko mēs varam runāt par jebkuru orgānu sistēmu slimību. Omega-3 ļoti labi palīdz pacientiem gan pie hroniskiem iekaisumiem, gan arī pie akūtiem iekaisumiem. Omega-3 palīdz gan pie psoriāzes, gan pie astmas, gan pie dažādām locītavu slimībām. Gribētu pieminēt arī dažādām depresijas, gan arī pie veģetatīvajām distonijām. Rūpēs par sabiedrības veselību, Norvēģijas kompānija Norzan jau vairāk kā 12 gadus ražo augstas klases omega-3 zivju eļļas produktus, kas satur dabiskā omega-3 taukskābes, kas ir nepieciešamas ikviena organisma orgānu veselai funkcionēšanai. Omega-3 total produkts ir labs ar to, ka šeit ir ļoti augsta koncentrācija omega-3, 2000 mg ir vienā ēdamkarotē. Produkts ir attīrīts no parabēniem, produkts nesatura smagos metālus. Produktam ir pievienota augsts spiesta olīveļa, kas ir dabiskais antioksidants. Būtiski uzsvērt, ka jo īpaši rekomendējams uzņemt omega-3 taukskābes tiem cilvēkiem, kas ir stingru diētu piekritēji, kā piemēram vegāni. Vegāniem ir atsevišķi produkts. Šeit omega-3 taukskābes tiek iegūtas no jūras aļģēm. Un D vitamīns šajos produktos tiek iegūts no ķērpjiem. Un tādējādi Norzan vegānu produkts ir 100% vegāns. Norvēģijas kompānija Norzan jo īpaši ir padomājusi arī par bērniem, radot patīkamas zemeņu garšas omega-3 pastilas. Lai nodrošinātu bērnu pareizu augšanu un attīstību, ir ļoti svarīgi uzturā omega-3 un omega-6 attiecība. Jo tas ir svarīgs faktors bērnu muskuļu attīstībā, kaulu attīstībā un smadzeņu darbības attīstīšanā. Tikai viena deva dienā, lai mūsu sirds pukstētu vesela, lai acis redzētu skaidri, lai prāts būtu mundrs un mūsu organisms būtu stiprs un vesels ikdienas. Ļoti svarīgi pieminēt, ka omega-3 ir jālieto visu gadu. Nepareizs priekšstats ir par to, ka mēs nopērkam vienu burciņu, izdzeram un gaidam brīnumus. Tas nenotiks, jo šūnu attīstība un šūnu maiņa notiek pakāpeniski un bieži vien šūnas nomainās 4-6 mēnešu laikā. Līdz ar to uzsvērt, ka produkts ir jālieto visu cauru gadu, lai sasniegtu šo imunitāti tieši ziemas tumšajā periodā.